Tā. Ieliešu kafiju. Parunāšu par sviestu. Un šķīsteni. Ok. Vienu kafiju uztaisīju, tagad jau otro kafiju taist. Parunāšu par sviestu. Un te jau kādu labu laiku, 10. februārs, 2026. gads, pēc kādu mēnešu vai kad, paliks sviests divreiz lētāks. Un es reiz eksportu sviestu pirku, vienreiz nopirku foršs, otrais nopirku, tagad viņš pazūd, tas eksports sviests. Jo es, kad sviests bija dārgs sviests, jā, es mēģināju vienu sviestu, otru, un es zinu, ka eksports sviests vislabākais ir, normāls, un es pēc tam, lai būtu lētāk, gāju uz tirgu pirkt. Viņš maksā 12 eiro kilogramā. Tagad viņš maksā 9 eiro kilogramā. Es tagad nopirku sviestu, tas ir 2 eiro, tas ir 200 gramu, jā. Jā, 200 gramu, 2 eiro, tas ir 10 eiro kilogramā. Tas nav lēti, arī puscēna. Tas ir ļoti dārgi, jā. Viņš man ir dzird sviests, kad viņš bija, tagad viņš bišķi labāk, bet tā viņš vēl, es vienu roku. Viņam vienu roku jāuzsmerē. Ar spēku. Visam tā, ka viņam vispār nevajag just, ka viņam tas iekš. Vienkārši vāks kaut kāds. Tas ir margarīns. Margarīns par ļoti augstu cenu. Es vienkārši tur atkal būs tirgu. Vienkārši, tirgu tagad 9 eiro. Varbūt būs aiziet, ja neparādīsies eksporta sviests. Viņš maksā arī 1,86 eiro. Sanāc arī 9 eiro kilogramā. Un, ja neparādīsies eksporta sviests, kas bija pārdošanā, tad būs jāiet atkal uz tirgu, iepirkt sviestu par 9 eiro. Pārdomas par sviestu 10. februārs 2026. gads. Šitā otrā maizīte, zinu, kas smērējās, sviests, šis sviests, te ir Lasdonas sviests, par 2 eiro nopirku depo. Un kāpēc, redziet, es bērnībā, ka ja sviestraukā ieliku sviestu, viņš nestāvēja ledskapī, viņš bija ļoti mīksts. Jo man, 3 vai 4 gadi bija, un es vienkārši smērēju sviestu ļoti viegli ar vienu roku. Man maizīt nevajadzēja pieturēt. Vai šitā trauciņa tikai pieturēt, lai viņš atdurās, jā. Nevajadzēja. Un mums bija tieši problēma, ka viņš bija pārāk mīksts, kad viņš ārā stāvēja. Ka ielika ledskapī, viņš palika ļoti ciets, viņš vispār neko nevarēja, neko izdarīt. Viņu tā varēja kasīt, tāds strēmelīties. Un kāpēc mums bērnībā padomu laikā patika margarīns? Kāpēc margarīns patika? Bija Somu margarīns, jā. Viņš bija gašs, kāpēc viņam bija nekāda vaina, bija gašs. Bet viņi varēja izņemt no ledskapa un uzsmērt. Viņš bija varbūt šitā konsistence, tas margarīns. Gašs arī pēc svīsta, jā. Jā. Un viņš mums tikai tam dēļ patika, jā. Bet viņš bija deficīts. Viņš bija ļoti reti. Un pa blatu viņš pat bija, bija sviests cedā varbūt pat dārgāks, jā. Es neatceros īstenībā. Bet tāda fiška bija. Margarīns padomu laikā patika tikai tam dēļ, ka viņš bija mīksts arī izņemot tikko no ledskapa. Un tas ir viss. Sviests bija pārāk mīksts. Viņš vienkārši pārāk mīksts. Un tagad viņš ir tikai margarīns. Tā, kunga maize ar ēdaru sviestu. Tas man ir 3 maizītes un pārdomas numur 3. Tā pārdomas numur 3. Un tā kā padomu laikā mēs sviestu negribējām likt ledskapī, jo viņš bija pārāk ciets. Ja nelika ledskapī, viņš ļoti atbojājās. Sviests ļoti atbojājās. Viņš varēja stāvēt vasarā, rīt izņem, vakarā jau viņš beigt. Tāpēc, lai viņš tik ātri nebojātos, vismaz 3 dienas, lai turētos, jā. Ārā stāvot. Viņi kūla kopā ar sāli. Viņš bija ar sāli. Viņš bija tāds sāli, to sāli graudiņi bija lieli, tie sāli graudiņi bija tādi balti, tāda punktiņi, iekšā bija punktiņi.
Un tas bija jau, nu taisīja ar savu. Bet tikai tam dēļ, lai viņš ir silts, mīksts, nu tāds mīksts, jā. Lai viņš tik ātri nebojotos. Es viņš tik ātri nebojotos. Lai viņš mazliet ilgāk stāvēt. Jo viņu varēja lietot tikai, normāli sviestu varēja lietot tikai, tādā istabas temperatūrā. Nekādu, leckapi ir izņemts, tad bija jāgaida pusdienu, kamēr viņš, pusdienu ne, bet, kaut kādu ļoti labu laiku. Tas bija tāds vienības pārdevums pa sviestu, salīto sviestu, un es domāju, ka kādam tas varbūt noderēs. Un turpinājumā. Un sviests palika, kas bez sāls, kad taisījām, viņš ļoti ātri palika vecs. Un mēs paspējām tikai pusi paciņu apēst. Otru pusiņu mēs metām ārā. Mēs ļoti daudz sviestu metām ārā. Ļoti daudz, es nebiju, ja tā padomā. Tur bišķi kaut ko tur iekšā, viņš palika jau ne tāds. Jūt, ka, pēc smakas kaut kā bija intuīcija ļoti stipri, jā. Un ātri pateica, ka viņš ir vecs un met ārā. Tā, tests, vai tas īsts sviests ir. Tā, paņemam vaļgaņoku. Obligāti ieliekam karoti iekšā. Jā. Nē, mēs tam uzreiz ar sviestu uzreiz. Paņemam sviestu. Šitā ieliek. Šitām ieliek. Lai ar karstu ūdeni. Pagaid. Es taisam. Jūs prāt tiešām tā glāzi, lai stiklu ielidot priekšā. Un sviestam mikā vajadzētu izkust, un nevajadzētu būt īstam sviestam vispār nekas augšā. Ja kaut kas paliek augšā, tad tā ir huiņa. Viņam jāšķis pilnīgi, vispār nekam nevajag, nekādam nogulst, nebūt nekam. Bet tagad ir visādi emulgāni, tam līdzīgi pēc to operāciju varētu izdarīt. Visādi. Tur. Kaut kas bišķi palika augšā. Kaut kāda kārtiņa vienāk palika. Un kaut kāda cūka tauka pa visu spēltu.